Sveiciens visiem vēlreiz. Mani sauc Baiva. Jūs esat Etvinīga webinārā. Un kā ierasts, viens vai vairākas reizes mēnesī esam webinārā, kurā stāstīsim jums par kādu konkrētu tēmu. Šis ir tāds mūsu līdzdalības mēnesis vai jau vairāki mēneši. Tieši tāpēc šajā laikā mēs aktualizējam tieši līdzdalības tēmu. Uzreiz pateikšu, var nesatraukties visi materiāli, būs gan Lindas prezentācija, gan video tiks ierakstīts. Un, ja jums ir jautājumi, droši rakstiet tos čatā, un ik pa laiciņam es paskatīšos arī Facebookā, ja skatāties droši jautājumus, rakstiet, mēs webināra beigās Linda noteikti uz šiem jautājumiem atbildēs. Bet jā, kā jau teicu, šis ir mūsu līdzdalības mēnesis, un tie, kas varbūt nebija, mums jau ir bijis webinārs par to, kā tad līdzdalību veiksmīgi īstenot skolā, un arī par to, kā tad Etvinīga projektos gan Latvijā, Lietuvā, gan Igaunijā tiek īstenots līdzdalība dažādos tās veidos. Un šodien mums ir tāda varbūt nedaudz savādāk skatījums, jo pie mums šodien ir Linda Ulāne, kas ir biedrības Radivini pats, darbojās biedrībā Radivini pats, ir arī aktīva dakteris Klauns un darbojās arī ar ieslodzījumu vietām, tā kā Linda noteikti pati pastāstīs. Un šodien Linda vairāk stāstīs par līdzdalību, kā tad tas darbojās no neformālas izglītības puses, jo Linda ir liela pieredze šajās jomās un tad arī kā apmācītā neformālā izglītībā. Linda, dod vārdu tev. Labvakar visiem, labvakar visai Latvijai, jo pirms sākās Facebook ierakstā, es palūdzu vismaz tiem, kas ir Zoom, lai ieraksta pārstāvēt tās skolas, un es redzu, ka šeit ir tiešām no visas Latvijas, tāpēc sveicieni visai Latvijai. Es ceru, ka rudens pret jums ir bijis žēlīgāks nekā pret mani, es esmu noķērus klepu, tāpēc paldies jau iepriekš par sapratni tajos mirkļos, kad es novērsīšos, lai izklapotos kārtīgi. Bet sākšu dalīties ar ekrānu, jo gribu šo to parādīt. Vai var redzēt uz lielā ekrāna prezentāciju? Jā, redzam. Izskatībā. Jā, ļoti labi. Šī ir tēma, par kuru man uzrunāja nedaudz pastāstīt, padalīties. Es pieļauju, es minu, ka tāds zelta vārds šajā uzrakstā ir metodes, vismaz cik es esmu strādājusi ar jaunas darbniekiem, skolotājiem, visi grib kaut kāds jaunas metodes, spēcīgākas metodes, darbīgākas metodes, maģiskās stabilitātes metodes, kur, kad izmanto, visu pēkš notiek un visi kļūst ļoti līdzdalībīgi. Tabletītes šodien varbūt īsti nebūs, bet būs receptes, kā pašiem saprast, kādas tabletītes izgatavot, kādas ir tās labākās metodes, un man likās daudz svarīgāk pastāstīt tos aspektus, ko es ņemu vērā, kad es izvēlos dažādas metodes, dažādas pieejas darbā, gan ar jauniešiem, gan ar jaunas darbiniekiem, un ceru, ka kādam jums tas būs vērtīgi un varēsiet arī aizdomāties par savām mērķgrupām. Nedaudz īsi par mani, kas es esmu. Es esmu aktīva liepājniece, es esmu arī brīvprātīgā, un es arī rūpējoties par savu mentālo veselību un mēģinot neskriet pretī izdegšanai, es esmu ļoti stingri nodalījusi, ka man ir divi brīvprātīgā darba virzieni. Viens ir, es esmu brīvprātīgā Liepājas, un nu jau kaut kā tā nu sanācis, ka arī Jēkabpils cietumā. Cietumos strādāju ar pārsvarā jauniem ieslodzītiem, bet reiziem sanāk dažādi, tie vecumi pasniedz biblioterapiju, kas nav īsti terapija, bet labāku tulkojumu neesmu atradusi, biblioguidance, kas ir palīdzība ar literatūru, kā literatūra var palīdzēt atrast, ja ne atbildes, tad vismaz citādākus leņķus, kā paskatīties uz sevi, savām izvēlēm, kā veicināt empātiju. Nodarbojamies arī ar radošo rakstniecību un tādām jau radošām pašizaugsmas metodēm cietumos. Tad otrs mans brīvprātīgā darba virziens ir lasīšanas veicināšana, jo Latvijā mums iet nedaudz čābīgi.
Eiropā esam zem vidējā rādītāja, tajā kā mēs lasām grāmatas. Un tad tas, ko es daru, es jau 9,5 gadus Liepājā rīkoju lasītāju klubiņu grāmatēšu. Tas gan nav mans solo projekts, tur ļoti spriedzīgi bibliotekāri. Un šeit viena no bildēm ir vidējā bilde ir no pasākuma, kad mums bija grāmatas klubiņš, kas bija veltīts Ukraiņu literatūrai. Precīzi datumu neatceros, kad tas bija, bet tur 29. marts, iespējams, 22. gads. Tātad arī reakcija uz notiekošo, arī tā sava veida kaut kāda sociāla darbība, kaut vai caur grāmatu lasīšanu pievērsties tam, kas ir aktuāls un svarīgs. Līdz ar to man droši vien tālāk arī dzirdēsiet, man ļoti patīk pārklājas dažādas sfēras un jomas, jo man liekas, tie labākie resursi slēpjas tādā starpdisciplinaritātē. Un jau pieminēju, baigi, jā, es esmu arī daktaris klauns, kas ir viens no maniem tādiem aicinājumiem. Un tā ir arī joma, kas ļoti man palīdz jaunatnes darbā. Tas klauns sākumā neapzināti visur vilkās līdzi, bet tagad es esmu pieņēmusi un pat novērtēju visus tos bonusus, kas nāk no medicīnas klaunādes. Ko var izmantot arī darbā ar jauniešiem. Bet tā būtu cita prezentācija. Kāpēc man bija svarīgi šo pieminēt? Jo man liekas, es īsti nevarētu runāt par šīm tēmām, kaut ko prezentēt, stāstīt par līdzdalību, ja es pati nebūtu arī kaut kādā ziņā piemērs, es pati nepraktizētu šīs te vērtības, par ko es runāju. Jo ja es vienkārši lasītu lekcijas 5 vai 9, vienalga cik es beigtu, un dotos mājās vienkārši lasīt grāmatas vai darīt savas lietas, manī droši vien būtu tāda divkosības sajūta. Un man liekas ļoti svarīgi, angliski tāds burvīgs teiciens, practice what you preach, tā kā praktizē, ko tu sludini. Un tāpēc es gribēju sākt ar šo, kas es esmu, bet ko es vēl daru. Man jau ilgus gadus, es svējos, ka tā ir arī mana reliģija, ir biedrība Radi Vidi Pats. Tā ir mana ticība. Es neticu, ka mēs varam ļoti izmainīt cilvēkus vai kaut ko ieborēt viņiem vai iemācīt vai pārliecināt, bet mēs pavisam noteikti varam radīt vidi, kurā cilvēki grib darboties, kuri cilvēki grib rūpēties par mūsu planētu, par mūsu zemi, par mūsu valsti, par mūsu kopienu. Un šo vidi mēs varam radīt gan ar savu piemēru, gan ar dažādām iespējām, kādas pastāv apkārt. Un runājot par iespējām, man noteikti jāpiemina arī Jaunatnes starptautisko programmu aģentūra, vadu mācības. Iespējams, daži no jums jau esmu satikusi aģentūras rīkotās mācībās par visdažādākajām tēmām. Tāda mana sirds lieta, protams, ir iekļaušana, kas saistīta ar visu šo te cietumu pasauli, kurā es kaut kā esmu nokļuvusi vai izvēlējusies būt. Bet arī līdzdalība, kas pēdējos gados jau valstiskā līmenī ir arvien skaļāka un aktuālāka, un diemžēl ir arī iemesli tā, kāpēc šī tēma ir arvien aktuālāka, tad ik pa laikam sanāk vadīt mācības gan jauniešiem, gan arī jaunas darbiniekiem, skolotājiem tieši par līdzdalības tēmu. Un šis ir mans jautājums jums, ko es aicinu rakstīt gan Zoom čatā, gan Facebook komentāros, ja mēs vadāmies pēc šī te principa praktizē, ko tu sludini, ja mēs gribam ar skolēniem runāt, un ne tikai runāt, bet arī veicināt un darīt dažādas lietas, kas veicina līdzdalību pašiem apkārt kopienā, tad kas ir jūsu līdzdalība, kas ir tas, ko jūs darat, lai jūsu kopienai, jūsu ciematam, jūsu pilsētai, jūsu valstī, jūsu līdzcilvēkiem būtu kvalitatīvāka dzīve. Ik pa laikam varbūt mēģināšu arī ievest tas, ko jūs uzrakstat, lai iedvesmotos. Šis pavisam noteikti nav jautājums ar nodomu likt jums justies slikti, ja jums pašlaik nav kapacitātes darīt kaut ko papildus darbam un ģimenei, jo es zinu, es esmu skolotājs bērns, es zinu, ko nozīmē būt skolotājiem, bet varbūt tomēr ir kaut kādas lietas, ko jūs darat arī papildus un varat ar šo piemēru arī pozitīvi lepoties savu skolēnu priekšā. Lai jūs tiešām praktizētu to, ko jūs viņiem arī sludināt.
Nedaudz par definīcijām. Šī ir, izglītība ir dažādas definīcijas. Šī ir viena no tām, ar kurām es saskaros visbiežāk. Līdzība ir process, kurā jauniešiem ir iespēja piedalīties sev būtisku jautājumu izlemšanā un savas apkārtnes, savas vidas veidošanā, ar mērķi uzlabot gan savu, gan arī līdzcilvēku dzīves kvalitāti. Tāpēc arī pirms tam pieminēju šo te dzīves kvalitāti. Es pieļauju, šī nav pirmā reize, ka jūs redzat šo definīciju, bet es uzreiz saku, ka man šajā definīcijā šis tas ir par īsu, nedaudz kaut kas pietrūkst, un par to es vēlāk arī pastāstīšu, kas man pietrūkst. Arī šis noteikti ir redzēts modelis, bet runāt par līdzdalību bez Hārta līdzdalības kāpnēm ir grūti. Un man liekas, ļoti svarīgi šīs kāpnes, viņas palīdz saprast vai nokļūt uz viena viļņa, kas ir līdzdalība un kas nav līdzdalība. Šis ir vecs modelis, viņš ir arī pārveidots, parādīšu arī, uz ko ir pārveidots. Kas man vispār liekas tādu modeļu būtību, lai viņi būtu izmantojami un reāli, viņi ir regulāri jāpārveido. Ja kaut kas, kas tiek radīts pagājušajā gadsimtā, tad ir strādājis labi, tas nenozīmē, ka šodienā viņš ar tā kā copy-paste metodi tieši tādu pašu izmantošanu strādās arī šodien, bet šeit ir tādas svarīgas pamatlietas. Neprezentēšu visu šo modeli galvenokārt tāpēc, ka man ir aizdomas, ka daudz no jums jau ir saskārušies. Bet man liekas, ļoti svarīgi saprast, ka jauniešu klātesamība nav automātiski līdzdalība. Un šie te pirmie trīs pakāpieni, zemākie, kur ir manipulācija, dekorācija un formalitāte, šie ir gadījumi, kad jaunieši ir kaut kur pieaicināti, vai reizēm atvesti, vai atvilkti. Es ik pa laikam es arī rakstu, un tad man ir kaut kāda dzejas vakara vai dzejas nodarbības, un kad mums ir kaut kāds iepazīšanās aplis, šie vārdi mani atveda, lika atnākt, lai dabūtu atzīmi. Ir tādi vārdi, kur saprotam, varam, kur stāv jaunietis. Tie ir pirmie trīs pakāpieni, kur viņi nav līdz galam varbūt informēti, varbūt viņi arī nesaprot, kāpēc viņam šeit ir jābūt. Bet tādam pieaugušajam liekas svarīgi, ka viņš šeit ir. Vai tāpēc, lai pašiem būtu kaut kāds labums no tā, lai parādītu, ka viņa aktivitāte ir jauniešiem draudzīga, jo reku jaunieši eksistē šajā telpā. Vai arī tāpēc, ka mēs arī tiešām ticam, ka jauniešiem tur būtu jābūt. Un šie noteikti nav slikti pakāpieni, viņi nav uzreiz jāuztver kā kritiski, kaut kādā ziņā nepareizi vai negatīvi, jo, teiksim, savā darbā cietumā, ar jauniešiem cietumā, ir diezgan daudz strādājušiem pirmiem trīs pakāpieniem. Bieži vien arī tāpēc, ka mērķgrupai varbūt arī nav kapacitātes uzreiz atrasties uz kāda augstāka pakāpiena. Un pavisam noteikti nav tā, ka astoties ir pats labākais un jābūt par mērķi visiem, kur jaunieši un pieaugušiem vienlīdzīgi sēž pie apaļā galda, dzer tēju un kopīgi pieņem lēmumus un uz tiem arī iet. Tas jau, protams, tāds burvīgs variants, bet man liekas, svarīgāk ir saprast, kur es esmu tagad kā jaunais darbinieks, kur es esmu pašlaik kā skolotājs, kur es esmu kā projektu vadītājs vai aktivitāšu rīkotājs, kur ir mani jaunieši, kur viņi ir spējīgi būt, un otra lieta, kur mēs gribētu būt. Un tad skatīties, kā šos dažus pakāpienus pārvarēt. Ja mēs atklājam, ka mēs esam uz pirmā un mums ir jāiemanipulē jaunieši, lai viņš vispār ierastos, lai viņš vispār atstātu māju vai vispār apmeklētu kādu pasākumu, viņš ar kādu burkānu ir ievilināts, diez vai mēs uzreiz varēsim uz 7. vai 8. pakāpienu uzlikt, var tas būtu ļoti forši, ja mēs tiekam līdz 4., kur jaunieci ir informēts par to, kur viņš ir un ka viņam ir arī tiesības kaut ko izvēlēties. Tā kā aicinu papētīt šīs kāpnes vai atsvaidzināt un pakāpaļāt uz augšu, uz leju, vismaz domās par to, lai saprastu, kur mēs esam ar saviem jauniešiem, ar saviem skolēniem un kur mēs gribētu nokļūt. Un kā jau es teicu, šis modelis ir pasens un no pagājušā gadsimta nācis, un šajā gadsimtā Nīderlandiešu organizācijā Choice for Youth and Sexuality Foundation viņi izveidoja līdzdalības puķi, kur ir šie paši pakāpieni, bet nevar tādā hierarhiskā veidā, bet ļoti skaidri ir pirmie trīs atdalīti, lai saprastu, ka tā īsti nav līdzdalība, bet tas var būt ceļš uz līdzdalību.
Un pārējie pakāpieni ir sakārtoti pa šīm ziedlapiņām atkarībā no tā, cik zems vai augsts atbildības līmenis jauniešiem ir šajā pakāpē. Un šis man liekas daudz jēgpilnāk, jo visas hierarhijas man ievelk jautājumu zīmi pierē un liekas, kāpēc, vai tas ir kāds bonus mums, vai tā vienkārši ilgi ir bijis un mēs to pieņemam. Tam liekas, fēni ir drīzāk parunāt par to atbildības līmeni. Un šeit, var tas nedaudz atkārtojoties, tieši tas atbildības līmenis ir tas faktors, kurš palīdz saprast, vai mūsu jaunietim pašlaik ir kapacitāte, resursi, zināšanas, prasmes, kāpt uz to līmeni, vai mums vēl ir jāizglītojas, jāpapildina savi resursi, un tad jaunietis jau varēs iet nākamajā pakāpē. Jā, tas ir par šiem te līdzības modeļiem, par kuriem runājot par līdzību, šis noteikti ir kaut kādā plauktiņā jaunietim. No par ko jāieliek, un ja nepieciešams, pie tā var atgriezties. Un es runāju par to definīciju, ka man tur kaut kas nedaudz pietrūkst. Un šeit ir papildināta definīcija, ko mēs bieži vien izmantojam arī neformālās izglītības mācībās. Un šeit ir tie atslēgas vārdi, kas varbūt arī palīdz saprast, kāpēc bieži vien nenotiek līdzdalība. Kāpēc ir zems līdzdalības līmenis kaut kādā kopienā vai klasē vai vienkārši jauniešu vidū. Un arī ne tikai jauniešu, bet šī definīcija vairāk tieši uz jauniešiem. Un ir ļoti svarīgi, lai jauniešiem būtu vispār tiesības līdzdarboties. Par laimi, nu, manuprāt, mēs dzīvojam diezgan privileģētā valstī, kur šādas tiesības ir. Tad ir jautājums no katras institūcijas, kas darbojas ar jauniešiem, šajā gadījumā skolas, vai viņas pieņemsim savu līdzpārvalžu skolēniem, dod pieeju, atļauju vai tiesības līdzdarboties tādu lielāku lēmumu par skolu, kas ir viņu iestāde, patiesībā jaunietim domāta, bērnam domāta iestāde, vai viņi var pieņemt kaut kādas lēmumus saistībā ar skolas attīstību. Tā kā arī no šīs puses var paskatīties, vai jaunietim ir tiesības vai nav. Tad, protams, laiks. Un laiks ir resurss, kas vienmēr šķiet, ka mums pietrūkst, bet laiks īsti nav mainījies jau gadu tūkstošiem ilgi. Viņš ir tik, cik ir jautājums, ar ko mēs viņu piepildām un ar ko jaunietis vai bērns vai skolēns ir spiests piepildīt savu laiku. Gan pozitīvā ziņā, gan dažādas izaugsmes iespējas, gan arī lietas, kas viņam vienkārši ir obligāti jādara, pieņemsim, mājas darbi. Vai jaunietim ir telpa līdzdarboties? Šis ir jautājums, ar ko mēs bieži saskaramies. Droši vien lielākā daļa no jums zina kontaktus, kas ir mācības līdzpārvaldēm, pašpārvaldēm, kur viņi var iegūt arī finansējumu dažādu izaicinājumu risināšanai savā skolā. Tēmas mainās. Sākumā bija mentālā veselība, tad jau līdzdalība, iekļaušana, bullings. Bet par telpu trūkumu jaunieši sūdzās katru gadu, ka nav sava telpa vai nav sava piemērota telpa vai sava telpa, kas nav jādala ar citiem vai telpa, kas nav caurstaigājama. Šis ir, man liekas, mūžīgais jautājums. Man liekas, ka nu jau pa šiem gadiem vajadzētu būt šim jautājumam atrisinātam, bet katru gadu joprojām dzirdam, ka jauniešiem trūkst telpas līdzdalībai. Tad dažādi resursi, un šeit es tiešām gribu uzsvērt zināšanas un prasmes līdzdarboties. Un bieži vien šie divi ir tie elementi, kas trūkst jauniešiem, kas trūkst skolēniem, lai viņi varētu pakāpties uz augstākām tām hārta, uz augstāku pakāpiena, līdzlības trepšu pakāpiena vai arī uz ziedlapiņu, kur ir lielāka atbildība, jo viņiem nav zināšanas par to, kā viņi var līdzdarboties. Reizēm ir arī tādas situācijas, vai arī kā viņi var līdzdarboties. Un tas pats ir ar prasmēm. Kā tieši to darīt? Varbūt ir kaut kādas idejas, ko gribētu mainīt savā klasē vai skolā vai kopienā, bet nav nejausmas, kā īsti to darīt, ar ko būtu jārunā, kā izstrādāt kaut kādus plānus. Nav prasmes sadarboties, nav prasmes varbūt socializēties. Un tad ir jādomā arī par šiem elementiem.
Protams, atbalstu, ja tas ir nepieciešams, lai mēs nepārņemam jauniešu telpu, neapzogam jaunieti un skolēnu iespējas augt un mācīties. Bet, ja viņiem ir nepieciešams sniegt atbalstu, lai viņiem būtu šīs iespējas piedalīties gan apkārt notiekošā veidošanā, savas vidas veidošanā, gan arī lēmumu pieņemšanā, kas ir saistīts ar viņiem, viņu dzīves kvalitāti un viņu līdzcilvēku kvalitāti. Un domājot par to, kāpēc tad īsti līdzjūtība nenotiek, tas atslēgas vārds, ar ko es bieži strādāju, ir šķēršļi. Līdz ar to, skatoties uz šiem pasvītrotajiem vārdiem, jautājums ir, kādi šķēršļi ir jauniešiem, lai viņiem, kāpēc viņiem nav šis laiks? Vai kādi viņiem šķēršļi, kāpēc viņi nevar atrast telpu, kurā līdzdarboties? Vai arī kādi šķēršļi ir zināšanu ieguvēji? Vai var tā zināšanu trūkums pats pa sevi ir šķērslis? Tad jautājums ir, kā to risināt? Un līdz ar to, atvainojos. Līdz ar to nākamais jautājums, par ko es aicinu jūs nedaudz pafilozofēt, padomāt, kas tad ir tie šķēršļi jūsu skolēniem, jauniešiem, ar ko jūs darbojaties, kas kavē viņu līdzdalību. Es varbūt atstāšu uz mirklīt vēlreiz šo te definīciju, kurā tad ir pasvītroti tie atslēgas vārdi elementi, un domājot par viņu zināšanām, prasmēm, var tās aicināt nerakstīt tā kā viņiem trūkst zināšanas, bet var tās kādas zināšanas viņiem trūkst, var tās kādas prasmes trūkst, ja jūs viņiem strādājat ne pirmo gadu, jūs noteikti jau ievērojat kaut kādus paternus, kas viņus visu laiku bremzē. Un tad būtu interesanti arī apskatīties par tās dažas atbildes. Tad kādi ir tieši šķēršļi, kas kavē jūsu jauniešus, jūsu skolēnus līdzdarboties, ja mēs vadāmies pēc šīs definīcijas? Un tas mirklis parakstīt, jūs labprāt arī redzētu. Varbūt tas arī Facebookā parādās kāds interesants atbildes, tad varbūt tas kolēģis var arī padalīties ar to. Man prieks redzēt, ka daudziem no jums ir savas aktivitātes, savi pierādījumi, ka jūs arī līdzdarbojaties. Dažādi klubiņi ar jauniešiem ārpus skolas pasākumos iesaistās, labdarība, miera kultūras veicināšana, individuāla atbalsta, burvīgi. Motu pārstāvi šeit arī ir. Cilvēki no draudzēm. Burvīgi. Tā, un sāk nākt iekšā arī šķēršļi. Reizēm trūkst drosmes. Reizēm šķērslis ir pieaugušiem. Trūkst prasmes plānot laiku. Jā, nav arī cilvēks pieejams, ar ko konsultēties. Laiks uzdrīkstēties, atšķirties. Respektīvi, ja visi draugi baigi nekur neiesaistās, ir pret sistēmu, vēl nezinu ko, tad pietrūkst drosmes varbūt atšķirties un kaut ko darīt. Trūkst motivācija. Atkārtojas prasmu plānot savu laiku. Vēlreiz pieaugušie kā šķērsli šajā gadījumā. Trūkst uzticība no pieaugušo puses. Nevēlas tērēt savu laiku. Respektīvi, tātad pastāv uzskats, ka līdzdalība ir laika tērēšana. Trūkst gribas kaut ko darīt. Atkārtojas tas, ka nevēlas izcelties un atšķirties. Atkal atkārtojas bailes uzdrīkstēties, paust skaļi savu viedokli. Nav informācijas par dažādām iespējām. Neatkārtoju to, ka jauniešiem trūkst motivācijas, par ko mēs šodien arī parunāsim.
Jā, bieži vien ar iesaistīšanos izprotu to, ka visu izdarīs pieaugušie. Tātad tajās līdzības kāpnēs ne tikai no pieaugušiem tas ir, ka mēs te jauniešus atvedam, iedalām darbiņus, un tā skaitās līdzība, bet arī nu, otrādi, ka paši jaunieši iedomājas, ka visu izdarīs pieaugušie. Jauniešu iekļaušanās sabiedrībā kā šķērslis, ja jauniešiem ir mācīšanās un uzvedības traucējumi, socializācijas grūtības. Un kā šķērslis reizēm ir arī vecāki. Nedrošība, nav pārliecība par savām spējām, trūkst. Atkal parādās, trūkst informācijas. Ir lietas, ko es redzu, kas atkārtojas, kas ir informācijas trūkums, bailes atšķirties vai arī drosmes trūkums atšķirties. Reizēm bremzē pieaugušie, trūkst motivācija. Es nezinu, vai tas Edvinī kolēģis var pateikt, vai Facebookā arī ir parādījies kāds komentārs par to, kas ir šie lielākie šķēršļi. Linda smuki komentē Facebook komentārus, tie, kas ir tepat čatā, lai vieglāk. Tā kā tie arī visi ir no Facebook, tur pa vidiņu daži. Ah, skaidrs, ka es. Jā, labi. Jā, paldies jums. Mans aicinājums arī ir izmantot šādus grupas resursus. Un ja jūs redzat, o, cilvēkam no šīs skolas, cilvēkam no šīs skolas, viņi redz tos pašus šķēršļus, tad iespējams, nevis iespējams, bet pavisam noteikti zinu, ka ir daudz un dažādas iespējas, kur reizēm vajag vienkārši sadarboties, sanākt kopā un pateikt, mums visiem ir šitāds izaicinājums. Rīkojam mācības par šo te, vai arī meklējam resursus, meklējam instrumentus, kā tieši ar šo te izaicinājumu tikt galā, kā tikt galā ar šiem šķēršļiem. Tāpēc paskatieties arī čatiņā, kas ir rakstījis, piefiksējiet vārdus un tad mēģiniet sazināties un meklēt risinājumus kopā. Un jā, paldies, ka padalījāties. Jo tad arī runājot par tām metodēm, par kurām es pieskaršos pašās beigās, šis ir kaut kas tāds, ko es ļoti gribu akcentēt. Reizēm mēs dzirdam kādu foršu spēli, kādu foršu aktivitāti, ko gribas paņemt, atnest un darīt, un viņa nestrādā. Un tā man ir bijis jaunatnes darbiniekiem, kuri piedalās mācībās, pēc kurām viņi jūtas neprātīgi iedvesmoti un visu grib skriet darīt savās organizācijās. Un tā kā viņiem tās mācības ļoti patīk, viņi atgriežas arī uz nākamām. Viņi tādi nedaudz sašļikuši ir, ka nu, man tā spēle vispār nenostrādāja. Vai arī tā aktivitāte, no kā mēs te visi 2 dienas vienkārši galvas griezās, cik tas bijis ietekmīgi, viņu kopienāts vispār nav aizgājis. Un tad ir tas jautājums, vai tā vajadzība ir bijusi tā pati apakšā. Un lai mēs noskaidrotu to vajadzību, nu, šī gadījumā runājot par līdzdalību, ir jāskatās, kas ir tie šķēršļi, bišķīt jāpanalizē, kas jauniešus, kas bērnus, kas skolēnus traucē, kavē iesaistīties vairāk. Un tāds mans ieteikums ir arī šī jautājuma pētīšanā. Šī jautājuma pētīšanā iesaistīt arī, aptaujāt arī pašas skolēnus. Parādīt šo te definīciju, šis nav nekāds noslēpums, viņiem būtu jāzina, kas ir līdzdalība, un paņemt katru elementu atsevišķi un pateikt, kas tev pietrūkst, lai tu varētu aktīvāk iesaistīties un lemt pats par savu nākotni. Jo ja jaunietim pajautā, vai tu gribi izlemt, kādā pasaulē dzīvot, vai tu gribi izlemt, ko tu drīksti, nedrīksti darīt, vai tu gribi izlemt, kādas tev iespējas, vai tu ļausi onklim vai tantei tādam un tādam to darīt, es esmu diezgan pārliecināta, ka viņi grib, lai viņiem būtu šī te vara, lai viņiem būtu šī iespēja. Bet darbība nesako. Tātad jautājums ir, kādi šķēršļi, un es ļoti aicinu, runājiet ar savu mērķgrupu. Viņi māku nosaukt šķēršļus, viņi tiešām māku pateikt, kas viņus kavē, ja tiek pareizi uzdots jautājums. Tā kā iesaistiet viņus arī risinājumu meklēšanā. Ar dubulto N no latīņu valodas esmu iekopējis definīciju vārdam motivācija, kas parādījās arī jūsu komentāros, kas parādījās arī čatā par to, kas ir tie šķēršļi. Gribas nedaudz parunāt par motivāciju. Jo kas ir motivācija? Motivācija nāk no vārda kustība. Jūs redzat definīcijā, ka tās ir iekšējas intereses, dziņas, vēlmes, nostājas, kas izraisa cilvēka darbību un virza viņu rīcību. Pirms gada mans kolēģis
Stanislavs Babins arī no neformālās izglītības. Viņš paziņoja, ka viņam ir jauna ticība par motivāciju, ka motivācija nav kustības sākuma iemesls, bet motivācija nodrošina to, ka kustība turpinās. Un, respektīvi, ka tam sākuma punktam, tas sākuma punkts var būt arī kaut kas cits, ja mēs runājam atkal par iepriekšējiem modeļiem. Tā var būt tā jaunieša iemanipulēšana kaut kādā vidē vai aktivitātē, bet motivācija ir tā, kas nodrošinās, ka šī kustība notiek, ka darbība notiek, ka aktivitāte attīstās. Bet šis ir milzīgs jautājums par to, kas mūsu mērķgrupai, kas radīs šo kustību, kas viņiem iedegs to mazo uguntiņu, vadūguni, kas viņiem liek kaut kur doties. Un runājot par motivāciju, atkal ļoti daudz dažādas teorijas, bet es gribu padalīties ar vienu teoriju, kas mainīja manu skatu punktu par to, kā jauniešus iesaistīt un kā arī noturēt viņus, kā noturēt šo motivāciju, jo iesaistīt ir viens, bet iesaistīt ilgtermiņā ir kaut kas cits. Domāju, ka arī daudz no jums to ir saskārušies, tie, kas strādā ar līdzpārvaldēm, pašpārvaldēm, arī redz, ka reizēm piesakās, bet tas ritenis neturpina vēlties. Un pirms pāris gadiem mēs biedrībā strādājām pie miera kultūras, jo bieži vien ir tā, ka dažādas nevaldības organizācijas, biedrības, aktīvistu kopienas skrien un glāb pasauli un dara fantastiskas lietas, kamēr iekšienē var būt izdegšanā balstīta toksiskā vide, atbalsta trūkums, neizpratne par kolēģu izvēlēm. Un runājot ar starptautiskiem partneriem, mēs redzējām, jā, ka bieži vien tas ir sevišķi tajās organizācijās, kas ļoti daudz dara uz āru sociālo darbu, tad iekšēni nav sakārtota un netiek ievērota miera kultūra. Un viens no veidiem, kā jaunatnes jomā var runāt par jebkuru tematu, ir spēles. Un mēs izgatavojām galda spēli, kas saucās Peace, Please, mieru lūdzu. Kas palīdz saprast, jā, kā mēs pieņemam lēmumus, kādi ir šie te miera izglītības principi, nevardarbīgā komunikācija un tam līdzīgi, lai mēs varētu veidot daudz iekļaujošāku, saudzīgāku, mierpilnāku vidi, kas nepatērētu tik daudz mūsu pašu resursus. Un lai šo spēli izgatavotu, mēs apguvām nedaudz arī spēļošanas principus, un ar to es arī gribu nedaudz ar jums padalīties. Lai izgatavotu spēli, ir jānodrošina spēles dinamika, un jāsaprot arī, kāda veida šī spēle būs. Tā kā spēles mehānika un spēles dinamika jāsaskaņo tā, lai cilvēkam būtu visu laiku vēlme iesaistītos un turpināt spēli. Un viens no elementiem, par ko runā spēļošanas teorija, ir spēlētāju tipi. Labdien, doktor Klauna, kolēģi! Es atvainojos, es nevaru nepateikt, redzot šo burvīgo tēlu. Un kolēģis, paklausieties par spēlētāju tipiem. 90. gados datorspēļu izgatavotājs Richards Alans Bārts izstrādāja datorspēļu spēlētāju tipoloģiju, un viņš iedalīja visus spēlētājus četrās kategorijās. Tie tulkojumi latviski ir tādi, kādi ir, bet tas mēģināšu nedaudz paskaidrot, kāda ir šie te achievers, ko latviski tulko kā īstenotāju, bet man daudz jēgpilnāks liekas panākumiem bagātais spēlētājs. Un tie ir tie spēlētāji, kuriem ieejot spēlē, viņiem ir ļoti svarīgi izpildīt visus uzdevumus, vai nu pēc iespējas ātrāk, vai galvenais, lai tiktu savākti visi punkti, apmeklēti visi kontrolpunkti, izlasītam misiju no A līdz Z, ja ātrāk to izdara labāk, viņiem galvenais izpildīt visas misijas, sakrāt visus punktus. Tad ir spēlētāji, kuri iedarās kategorijā, kas sauc killers,
jeb slepkavas. Un tie ir spēlētāji, kam ir jābūt vislabākajiem, kuriem viņš ļoti motivē, tur, kur ir viens pret viens cīņas, dažādas kaušanās spēles, vai arī tās komandas spēles, tad tai komandai jābūt labākajai, un kā viņi var būt labākā, iznīcinot otru komandu. Tad ir tas, kas angļu saucas socializer, latviski tur būtu socializētājs, bet man ļoti patīk runātājs, vai mēs pat ar kolēģiem izmantojam vārdu vienkārši pļāpa, un tie ir tie, kas atnāk no skolas vai atnāk no darba, piesēžas pie datora, ieslēdz savu spēli, un pirmais, ko viņi dara, viņi ieraksta čatā: čau visiem, esmu klāt, bija briesmīga diena, kā jums, vai arī kāda šodienas misija, un tie ir cilvēki, kam tādu lielu gandarījumu spēlē sniedz tieši iespēju sazināties gan ar saviem draugiem, ar ko kopā spēlē, gan arī ar pilnīgiem svešiniekiem no visas pasaules. Ir daudz spēles, kas ir tieši saistē, kuras var spēlēt jebkurā vietā, pieslēdzoties no jebkuras vietas, nokļūt vienā komandā ar cilvēkiem no Taivānas vai Čīles vai Marokas, no dažādām vietām. Un ir cilvēki, kam tā ir galvenā motivācija arī šajās spēlēs dalīties. Piedalīties. Un tad ir pētnieki, explorer, un vēl viens vārds, ko es gribētu lietot, ir arī tā kā klejotāji. Un šie ir cilvēki, kuriem ļoti patīk, viņi redz karti, kā tā karte pa gabaliņam atklājas, un tad tur var aiziet atrast to, un parādās jauna misija, un tur savukārt var savākt tādus punktus, un tad kaut ir mistērija, un tu līdz galam nezini, var tās, kāds būs tas lielākais bonus un ieguvums no šīs spēles. Un tieši ir tas, kas viņus notur, jo tikai tāds vārds engage, kas viņus iesaista un jā, notur un liek turpināt spēlēt šo spēli. Un es klausījos šo teoriju no mūsu grieķu kolēģa, kurš strādā biedrībā, kas izgatavo spēles. Un man likās, ka viņš reāli runā par manu skolu, kurā es mācījos. Es pilnīgi tā kā kopējot varu šos modeļus pārņemt un saukt vecos klases biedrus, kuri ir ritī killeri, kuriem vienmēr bija jābūt labākajiem, kuriem bija jāpiedalās olimpiādēs, kuriem bija jānes pirmās vietas, un otrās vietas nebija ļoti gandarījoši, kuriem tiešām vajadzēja būt labākajiem. Kad ir kaut kādi saraksti ar atzīmēm, vērtējumi, sporta sacensības, kuriem vajadzēja būt tur augšā. Un tā ir viņu motivācija, un viņi arī ieguldījās ļoti daudz, lai tur nonāktu. Ir tie, kuri iet visos iespējamos pulciņos, kuriem arī jābūt ļoti labiem, kur viņiem vajag līdz, kur skolā parādās jauna iespēja, viņiem obligāti tur jābūt klātesošiem, parādās iespēja braukt uz citām skolām, būt prasmes, viņi tur dod, visu ved, vāc savus punktus, tie čīveri, jeb īstenotāji. Un ir tādi, kuri dodas uz skolu, parādās kaut kas jauns, ir azarts, viņi iesaistos, o, līdzpārvalde, ejam līdzpārvaldē, viņi izmēģina, ha, tā līdzpārvalde tāda, un viņi kaut kur varbūt arī pazūd, vai arī turpina nākt uz tikšanās reizēm, bet līdz galam neiesaistās, līdz galam neuzņēmās kaut kādas atbildības. Jo ir parādījies robotikas pulciņš, un viņš pārklājas ar līdzpārvaldēm, un robotika ir kaut kas jauns aizraujošs, ejam tur, kādu laiku uzmanību noturās tur, bet pēc kāda mirkļa, tā kā jau saprot, kā tas viss darbojas, pazūd interese, līdz mirklim, ka parādās kaut kas jauns. Un tad viņi tādi klejotāji no viena uz otru, un nekad līdz galam īsti neko nepabeidz. Pulciņos nepaliek līdz gada beigām, un ir forši bonus, ja viņi var mācības vismaz līdz beigām palikt. Un tad ir tie jaunieši, kuri vai bērni, kuri runājot par skolu, viņi pārsvarā runās tikai vienīgi par saviem draugiem. Varbūt viņi runās par pulciņiem, kurā viņi ir kopā ar saviem draugiem. Varbūt viņi runās par kaut kādiem klases uzdevumiem, kur kopā ar saviem draugiem viņi varēja kaut ko darīt. Tie ir cilvēki, kas iet uz skolu satikties, parunāties, pabazarēt, pavadīt labi kopā laiku, un nu, papildus notiek arī tas mācības, kaut kāda eksāmena ieskaitas, varbūt tas kāds pulciņš, bet galvenais iemesls ir cilvēki. Un šie ir arī tie, kuri bieži vien brīvlaikā ilgojas pēc skolas, jo tad būs iespēja atkal satikt savus draugus. Un kāpēc ir vērtīgi padomāt par šiem tipiem? Jo jāsaprot, kas tad var noturēt katra šī skolēna uzvedību?
Protams, šeit ir daudz kas vienkāršots, protams, šeit ir daudz kas vispārināts, bet vismaz manā pieredzē un strādājot arī ar līdzpārvaldes jauniešiem aktīvāk, es redzu, ka dažādi prototipi tomēr parādās ik pa laikam. Tad šiem te, es ļoti atvainojos, tas nosaukums ir briesmīgs. Tas ir teorijas iedots nosaukums, tāpēc pie tā pieturos, kas ietilpst šajā slepkavu pēdiņās kategorijā. Šiem jauniešiem ir fokus uz uzvaru, viņus ļoti motivē sāncensība, dažādas sacensības, konkursi un iespēja būt labākam par citiem. Kā to var panākt, ir daudz dažādi veidi. Ir līderu saraksts, ko es jau pirms tam pieminēju, kad ir kaut kādi punkti un kad viņiem ir iespēja redzēt to savu vārdu augšgalā. Dažādi rangi, dažādi topi, tur aktīvākais mēnešu skolēns vai vēl kaut kas. Tie jaunieši, kas ietilpst šajā kategorijā, šis ir tas, kas noturēs viņu motivāciju. Līdz ar to, kad jūs domājat, kādas metodas izmantot savā darbā, un ja jūs redzat, ka jūs klasē ir vairāk tādi, tad jūs domājat, lai dažas no jūsu metodēm palīdzētu cilvēkiem izsisties un parādīties augšskolos. Šis atkārtoju nav nekas slikts. Šeit ir ļoti daudz pozitīvas lietas. Piemēram, šie bērni, šie jaunieši, viņi novedīs lietas līdz galam. Viņi izdarīs. Ar kādiem paņēmieniem? Tas ir cits jautājums, jāmeklē atbalsta sistēma, bet šie ir jaunieši, kas novedīs lietas līdz galam. Un tur, kur ir tādi lielāki izaicinājumi, grūtāki darbi, jāatrod pareizo valodu, un valoda ir milzīgs spēks, kā mēs runājam ar viens ar otru, ar jauniešiem, bērniem. Ja mēs atrodam pareizos vārdus, ja mēs atrodam pareizos uzdevumus, šie ir tie jaunieši, kas izvilks līdz galam un padarīs. Jā, mīlēt un cienīt mūsu slepkavas. Achieveri, jeb īstenotāji, viņiem ir fokus uz to statusu, vai nevienmēr viņiem jābūt pašiem labākajiem topā, bet viņiem patīk šīs te atzinības, ka viņi ir uzdevumu izpildījuši ātri, ka viņi ir piedalījušies gan tur, gan un labi piedalījušies un dabūjuši kaut ko atveduši. Viņiem ir veids, kā pierādīt arī savus sasniegumus, kas ir dažādi diplomi. Ja jūs motivēsiet jauniešus piedalīties dažādos starptautiskos Eiropas Savienības projektos, Erasmus+ projektos vai Solidaritātes projektos, ir šis te youth pass, jaunatnes pasa, kas šiem jauniešiem būs arī liels motivators vākt tās jauniešu pasas no dažādām pieredzēm. Un jā, kas viņus motivē, sasniegumi un iespēja ar šiem sasniegumiem, protams, arī pastāstīt, padalīties, pozitīvi palielīties arī. Man liekas, ka es biju šitāds jaunietis, šitāds bērns, man bija viss kaut kur jāpiedalās. Un es arī novedu lietas līdz galam, līdz ar to es nebiju līdz galam pētnieks. Jo pētnieki ir tie, kas tā kā iesāku un var arī kaut kur pazust. Jo tas, kas viņus motivē, kur ir viņu fokus, ir uz nezināmo. Kad jāiet kaut kas jāatklāj. Un šos jauniešus ir fantastiski izmantot, kad parādās, pieņemsim, skolai kaut kāds jauns projektu veids, jaunas iespējas. Šie ir tie jaunieši, kuri jāiecina barā un saka, pakojam vaļā šo iespēju, skatāmies, kas tur ir, nezinām, kur tas aizdīst, mums ir birka, varbūt tas mums ir nosaukums etiķete, bet īsti nezinām, kā tas ir jādara. Šie ir īstie jaunieši, kuri varētu šos procesus ļoti labi uzsākt. Jautājums ir, vai viņi novedīs līdz galam, bet tad mēs varam paaicināt palīgā pirmo divu grupu jauniešus, kuriem tas ir daudz izteiktāk, ka viņi var novest līdz galam. Jā, kas šos jauniešus motivē, ir tas, ka sākotnēji nezināms sasniegumi un gluži kā ar visiem jauniešiem, ar šiem arī noteikti var būt atklātiem un vārdi. Es nezinu, ejam noskaidrot, pavisam noteikti būs īstie vārdi šiem jauniešiem. Un tad pļāpas, runātāji, tiem, kam jāpatīk būt visu laiku bariņos, viņi ir arī darītāji. Bet tad ir jāsaprot, kāda veida darbiņus palīdzēt viņam atrast, kāda veida metodas izvēlēties, jo viņa fokus ir uz socializēšanos, veidot arī jaunus kontaktus, tīkloties. Tas nav, ko viņam vajag visu laiku tikai savējos. Šie ir jaunieši, šie ir skolēni, kas būs gatavi arī
braukt ciemos, dažādos pieredzes braucienos, citām skolām vai uzņemt, vai arī tīkloties ar kaimiņu skolas pašpārvaldēm, jo viņiem tas ir dabīgi iekšā, tas ir tas, kas viņus motivē. Un šie būs jaunieši, kas izveidos tos WhatsApp čatus un uzturēs viņus dzīvus. Šie ir jaunieši, kam ļoti patīk strādāt grupās. Visticamāk, viņiem patiks arī izvēlēties pašiem savas grupas, bet tas jau ir cits jautājums. Jā, dažādi saraksti ar cilvēkiem, kad dala atbildības. Šiem skolēniem parasti patīk arī taisīt šāda veida sarakstus. Un kas ir. Kas vismaz man ir palīdzējis, un šis nav tikai ar jauniešiem, šī ir spēļošanas teorija. Šis ir par datorspēļu spēlētājiem, kur vecums ir no nezinu, diemžēl no 3 jau līdz 103. Tas darbojas uz jebkurām vecuma grupām. Un arī strādājot ar jaunatnes darbiniekiem, es redzu, kur ir killeri, es redzu, kur ir tie, kuri vienmēr runās skaļāk, runās pirmie, dalīsies ar savā viedoklī, kā iespējams vienīgajā pareizajā patiesībā, kuri ir tie, kuri, kad sāk stāstīt savu pieredzi, saprot, ka viņi ir bijuši vairāk projektos nekā es, bet vēl turpina braukāt, viņi nezin, kāpēc viņiem vēl ir tā motivācija, viņi vēl nesāk varbūt dalīties, bet viņi vāc visus iespējamos punktus, iespējas pieredzes. Ir tie, kuri, nu, kad es tā kā aicinu, kad laiks tuvojas beigt, kuri turpina runāt, jo viņi ir aizrunājušies par svarīgām, jēgpilnām lietām, bet tieši tas komunikācijas aspekts ir tas, kas vispār viņam liek šeit būt, kas liek braukāt starptautiskā pieredze. Un kurus tad vēl nenosaucu? Jā, klejotāji, kuriem tā kā kaut ko izmēģināt, un tad viņi pazūd, uzsāk projektus, līdz gan, jā, daudz jaunas darbinieku uzsāk rakstīt projektus, lai dabūtu finansējumu savām visādām idejām, ko varētu darīt kopā ar jauniešiem, bieži vien kaut kur pazūd, noplok, un tad jādomā cita veida, kā atrast tajā pašā procesā, kas projekta rakstīšana garš process, kā atrast citus veidus, kā šajā pašā procesā iesaistīties, piesaistīties, kā tas rats varētu turpināt griezties, lai varētu novest līdz galam. Tā kā šis noteikti, iespējams, arī savos kolēģos redzat šādus paternus. Līdz ar to, mans jautājums, kamēr es izklepošos, aicinu čatiņā arī uzrakstīt, kāds spēlētājs esi tu, un atcerieties, ka viņi visi ir svarīgi, viņi visi dod kaut kādus bonusus esošiem procesiem, nebaidieties no briesmīgiem nosaukumiem, un tad aicinu varbūt tās padalīties, kas jūs esat, un ja jūs zināt, kāpēc, vai jums kāds foršs piemērs, tad arī varat ierakstīt. Mums čatā Linda bija jautājums no Ludmilas par tieši šiem tipiem, vai tiem sastarpēji ir maisās arī vai ļoti izteikti, un vai gadiem ejot mainās. Kas ir domāts tieši ar to maisīšanu? Man ir pazudis čats, nezinu, kurš viņu var atrast tagad. Nu, es domāju, ka tas bija domāts tā, vai tas ir, tu esi tikai killers, vai tu vari būt gan killers, gan tas pētnieks. Protams, jā, ļoti labs jautājums īstenībā. Pavisam noteikti mūsos mijas dažādi, un arī atkarībā no tās vides, kurā mēs esam reizēm spiesti arī aktivizēt kādu. Varbūt tas, kad ir jāiet, nezinu, es zinu, kad jauniešu darbiniekiem, kad jāiet cīnīties par budžetu pie pašvaldībām, tad vai ieslēgt to killeru, nu, tad ir jābūt, var tas pēc dabas, es vairāk esmu pētnieks, bet, nu, kaut kad man vajag to killeru ieslēgt. Šī noteikti maisās ir kaut kādi divi, kas varētu būt aktuālāki un citi, kas būtu vairāk jāaktivizē, ja grib kaut kādus citus panākumus un vai viņi mainās dzīves laikā, nu, es šo teoriju neesmu tik ļoti izpētījis un tur droši vien jāaicina psihologi ir, bet jā, es varu, nu, tas, par ko es zinu vislabāk, esmu es. Un es teiktu, ka mainās, pavisam noteikti mainās, ir dzīves posms, kurā mums vairs negribas socializēties beig daudz ar citiem, pat tie, kas ir dabīgi, nu, tā ļoti ekstroverti, komunikabli, reizēm viņam arī pazūd šīs vēlmes, noteikti mainās. Bet ja mēs runājam par jauniešiem, par jūsu mēģgrupu, par skolāniem, es šaubos, vai viņiem dzīves laikā, nevis dzīves laikā, bet tajā dzīves posmā, kurā jūs viņam strādājat, vai viņi pēkšņi baigi mainīsies. Es domāju, ja jūs redzat, aha, man klasē rek ir pētnieki, rek ir runātāji, tad, nu, visticamākais, ka tos gadus, kamēr jūs esat kopā,
Tās arī būs viņu izteiktākās pazīmes. Protams, mainot kaut kādām vecuma posma īpatnībām, tad var piesākties kaut kādi citi elementi. Tā, kas pats, kas vēl ir čatā. Vai es redzu šo te jautājumu, kurš man liekas, ir sarkans, varbūt iekrāsots, kā sasniegt jauniešu auditoriju, lai vispār piedāvātu viņiem iespējas. Par šo tiek veikti pētījumi, šiem tiek piešķirts milzīgs budžets par aizsniegšanos līdz jauniešiem. Nu, man liekas, vienkāršākā atbilde ir: esi tur, kur ir jaunietis. Nu, tā kā, kur viņš ir? Ja tās ir ielas, mums jāiet ielās. Es ļoti priecājos, ka Latvijā ar vien vairāk attīstās ielu jaunatnes darbs, mobilais jaunatnes darbs. Negaidīt, ka viņi nāks uz jauniešu centriem, negaidīt, ka viņi visi nāks uz visiem skolas piedāvātajiem pulciņiem, bet vest tos pulciņus pie viņiem. Protams, jautājums par mūsu kapacitāti, bet šis noteikti nav tāds vienas atbildes jautājums, bet viņš ir sāpīgs. Jā. Tātad, kas mums šeit ir? Mums ir daudzi pētnieki. Arī achieveri, ja bīstenotāji. Paldies tiem drosmīgiem, kuri uzrakta: es esmu killers. To arī vajag. Tā ir arī īpašība, kur reizē vajag. Jā, vide ietekmē. Cilvēki redzīs, ka vide ietekmē. Ļoti interesanti ir padomāt arī, ka lielākoties uz šajā grupā, kas jūs esat pieslēgušies, ir skolotāji, skolu pārstāvji, un lielākā daļa ir šie te pētnieki un achievers, tiem, kam daudz kas ir jāsasniedz. Gan jau tie, kas mācās psiholoģiju, arī varētu kaut ko izvilkt no šī ārā. Jā, no Facebooka ir komentārs par to, ka ja organizācijas ietvaros izdodas atrast katra tipa stiprās puses, parādīt, kā tās izmantot mērķu uzdevumu sasniegšanā. Pavisam noteikti, sevišķi, ja mēs runājam par kaut kādiem grupu darbiem, nu mēs nevaram likt varbūt tās socializētāju, tam, kuram patīk ritīgi runāties par to, kuram ir jāiet obligāti jāizcīna kaut kādas lietas. Nevar tas viņš aizrunāties arī līdz tam var. Bet šis te lomas, es varu tas neielikt prezentācijā, baidoties, ka pietrūks laiks, bet ir arī tāds Velbins, pētnieks, sociologs, kurš arī ir, es nedaudz pārtraukšu ekrānu, lai redzētu jūs, ja es kādu var redzēt, kurš arī runā par lomām, un es tās esmu izmantojusi arī palīdzot līdzpārvaldēm saprast, kā viņi var veiksmīgāk darboties. Es to tās varētu arī atrast un tomēr parādīt. Jo viņš izdala tādas deviņas lomas, un kas ir fantastiski šajā teorijā, Belbins runā arī par to, kādi ir riski. Lai slavētu Wikipēdiju, es to tās arī jums parādīšu. Vai var redzēt ekrānu? Jā. Paldies! Respektīvi, ir šie te tipi, ir radītājs, un te uzreiz var redzēt, nu, visiem neiesim cauri, to jūs paši varēsiet izlasīt, varat vienkārši, kam interesē, kuri vairāk darbojas tieši ar grupām, ar līdzpārvaldēm, kuri kaut kā kopīgi lielāki ilgtermiņa uzdevumi jārisina, tad šis var ļoti, ļoti palīdzēt. Piemēram, pirmkārt, ir trīs tādas grupas: ir domāšana, problēma risināšana, cilvēki jūtas un rīcība. Un katrā no šīm te grupām ir trīs tipi. Un daži piemēri vienkārši ir radītāji, kas ir ideju ģeneratori, kas palīdz, ja ir kaut kāda problēma, tie ir tie, kuri atradīs risinājumus. Bet tajā pašā laikā uzreiz ir pieļaujamie trūkumi, iespēja, un kas ir tie riski, šie cilvēki nav baigi izcilie komunicētāji. Kamēr ir
Reku koordinators, piemēram, viņš ir nobriedzis pārliecinātājs, labs vadītājs, viņš noskaidro mērķus, viņš zina arī, kādas ir katram intereses vajadzības, viņš var deleģēt uzdevumus, bet viņš var arī manipulēt un savus darbus dot citiem, jo viņš tik labi pazīstos citus, ka viņš var saprast, kam ko piespēlēt. Vai arī, nu jā, tas, ko es īstenībā meklēju, šis te komandas cilvēks, kurš noteikti pēc tās spēļošanas, video spēļu teorijas ir socializētājs. Viņš prot strādāt komandā, viņš ir saprotošs, diplomātisks, lielisks klausītājs. Ja ir konflikts situācija, šie ir cilvēki, kurus noteikti jāaicina palīdzēt viņus atrisināt, bet tajā pašā laikā viņš nevar pieņemt lēmumus. Tas ir viņa trūkums, viņam prasa ļoti daudz laika, ļoti daudz enerģiju, lai izvēlētos pieņemtu lēmumu. Kamēr varbūt tās ir izpildītājs, kas ir fokusēts tieši uz rīcību, viņš ir disciplinēts, efektīvs, un viņš var novest kaut kādus procesus līdz galam. Un runājot gan par to video spēļu teoriju, kur tikai četri tipi, gan arī par Belbina lomām, kur ir deviņi tipi, ja jūs strādājat ar komandām, kaut vai to pašu klases kolektīvu, forši var arī padomāt par riskiem, ja jūs redzat, ka jums klasē ļoti daudz, teiksim, cilvēki jūtas. Nu, kad ir ļoti daudz, nu, tips cilvēki jūtas, ka viņi koncentrējas viens uz otru, var tas viņi ļoti draudzīgs kolektīvs ir, bet ir skaidrs, ka būs ļoti grūti novest lietas līdz galam, vai būs grūti pieņemt kaut kādus lēmumus. Vai arī jums ir visi cilvēki, nevis visi, bet liela kolektīva daļa, kas ir domātāji, problēmu risinātāji, tad varbūt tās pieklibos kaut kādas savstarpējās attiecības. Un tas, ko es atkal aicinu, ir gan par šiem te, ja jūs jūtat, ka šis jūs uzrunā, jūs redzat, ka šis varētu būt kaut kāds rīks, kas jums palīdz saprast kaut ko par jūsu klases dinamiku, par jūsu jauniešu sadarbošanos un kaut kādu aktivitāšu īstenošanu, rādiet šo te jauniešiem. Rādiet, pirmkārt, vismaz manā pieredzē, viņi ļoti aizraujas ar šīm video spēļu teorijām. Viņi mēģina saprast, kas ir kas, un reizēm arī var parunāt, kādas spēles jūs spēlējat, jo arī tās spēles, kuras viņi spēlē, labi, es viņas nezinu, bet tad ir prasu, ko tur dara, kas tur jādara, viņi skaidro, un tad viņi paši skaidrot jau arī saprot, ā, viņi ir tie, kas visur ložņā, bet viņiem nav svarīgi tur kaut ko, visas misijas līdz galam izdarīt, vai arī tie, kuri tur pasaka, cik viņi ir stundas spēlējuši un ko viņi ir sasnieguši, tad, aha, čīveri, un viņiem, vismaz manā pieredzē, pašiem patīk atrast sevi. Un sevišķi tādā pusaudžu vecuma posmā atrast savu piederību kaut kādai grupai, man liekas, ir ļoti svarīgi. Un tad caur šādām teorijām arī var atrast savu piederību. Es arī esmu devusi šo modeli līdz pārvaldēm. Viņš ir pietiekami vienkāršs, un tāds lietotājiem draudzīgs, lai jaunieši saprastu. Ir starp citu arī kaut kādi testi, bet es atradu tikai pa maksu, tāpēc arī neesmu pati viņus izgājusi. Bet forši ir aicināt. Jūs gan savā skolotāju kolektīvā varat pamēģināt, gan arī vai jauniešu centra kolektīvā, gan arī pašiem skolēniem pajautāt, lai viņi atrod, kur viņi ir, gan balstoties pēc tām spēcīgajām pusēm. O, es zinu, ka es esmu labs komunikators, es zinu, ka es tur labi spēju savus cilvēkus kopā, un vai arī es zinu, ka es māku pieņemt lēmumus. Reizēm tas pāri līķiem, bet es pieņemšu lēmumu to, kas mums ir svarīgi, un mēs tiksim līdz mērķim. Vai arī var atrast sevi tieši caur tiem iespējamiem trūkumiem. Es esmu, jā, es esmu neizlēmīgs, es zinu, ka man ir viegli ietekmēt. Un var tas šie cilvēki bieži vien arī diezgan nepārliecināti par sevi, un tad viņi var izlasīt spēcīgās puses, ka viņi ir labi klausītāji, ka viņi var novērst domstarpības, ka viņi var radīt patīkamu vidi, kurā strādāt, kas arī patiesībā viņus motivē uzņemties kaut kādas atbildības. Un tas, ko šīs teorijas simtpunkti jums pierādīs, ka nepareizais uzdevums nepareizajam tipam, nu, uzdevuma paši par sevi nevar būt nepareizs, tipi nevar būt nepareizs, bet ja nav atbilstošs uzdevums tam tipam, vai nu viņš prasīs ļoti daudz pūles, ļoti daudz resursus, jā, ļoti lielu enerģiju, var arī riskēt ar padarītā darba kvalitāti, vai arī ar to, vai darbs vispār tiks izdarīts. Tāpēc saprast, kas mēs esam komandā, kādi ir jauniešu klasē, veltīt tam laiku, tas prasa, protams, laiku, bet tas ir interesanti, jauniešiem tiešām patīk. Ja veltīt tam laiku, tad pēc tam, man liekas, tie rezultāti ir tādi bagātāki, jēgpilnāki.
un arī paprasīšu mazāk resursus. Un kas ir galvenais, notur to motivāciju, jo mēs redzam, ka jaunietis ir, ka viņam ir, nezinu, pieļaujamais trūkums, ka ir entuziasms, un mēs redzam, ka viņš ienāk ar šo entuziasmu, un ja mēs laicīgi jau zinām, aha, Rik, mums ir resursa pētnieks, tātad šis ir arī pētnieks, nu, tas researcher arī no spēļu teorijas, tajā mirklī, ka viņam pazudīs pirmais entuziasms, mums jāmeklē kaut kas cits, par ko viņam varētu būt entuziasms. Par šo uzdevumu noplaks, laicīgi jau domājam, ko varētu citu likt uz galda piedāvājumā, un iesaistam jaunieti šajā procesā. Lai viņi jau no sākuma apzinās un var pateikt, jā, es patiesībā, ja es tā paskatos, es neesmu daudz darbiņus līdz galam novērts. Vai arī, jā, es esmu uzsācis sešas pulciņas, no kurā es vēl vienā knapi turos, un arī tikai tāpēc, vien, ka man tētis piedraud, kad atņems velosipēdu. Līdz ko viņi šo te apzinās, viņi jūtas arī daudz piederīgāki procesam, viņi jūtas daudz līdzvērtīgāk. Nav tā, kad kāds cilvēks no augšas vai no augšas, tas var būt arī tā paša kolektīva vadītājs vienaudzis, kurš tur kaut ko sadala, bet ja viņi visi vienojas, ok, es esmu tas, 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 man labi padodas tas, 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 tas jau ir elements, kas varētu nodrošināt ilgāk jauniešu iesaisti procesā. Es vairs neatceros jautājumu, kurš tika uzdots, kāpēc es šeit aizrunājos, bet es ceru, ka kādam varbūt šis te rezonēja. Vai ir vēl kādi jautājumi, pirms es par resursiem runāju? Šobrīd čatā nav. Tie ir daži komentāri par to, ka laba grupa ir tā, kurai dažādu lomu izpildītāji. Pilnībā piekrītu Mārai. Aliena ir ielikusi uzreiz arī saiti uz lomām. Paldies! Tas ir fantastiski, ja mums palaimējas ar grupu, kurā ir šie dažādie tipi, bet un ja mums ir tā privilēģija veidot grupu, tad mēs varam arī sap un ir kaut kāda izvēle jāizdara, kur jaunieši vairāk pieskarās un jāizvēlas, tad mēs varam šo te līdzsvaru paturēt prātā un veidot ar harmoniskā grupu. Bet reizēm mums tas kolektīvs vienkārši ir iedots, mēs vienkārši iekļūstam tieši šajā klasē. Mēs ejam uz jauniešu centru un jauniešu doma ir tieši šie jaunieši, kuri paši šeit ir nolasījušies, izvēlējušies šeit būt un visi viņi ir komunikātori, vai visi viņi ir rīcības cilvēki, kas iet un pliež, un tā vidi ir, nu, tā kā nevienmēr mēs varam izvēlēties to, kādā kolektīvā mēs esam, kādi jaunieši tieši ir nolasījušies, ja tā var teikt. Bet, jā, ja mums ir šī izpratne par dažādību, un ja mēs paši jauniešus arī apgaismojam, hei, starp citu, šī teorija, ko jūs domājat, jūs paši sevi redzat vai nē, kā jums liekas, kāda ir mūsu grupa, ā, mēs visi esam darītāji, ko mēs varam darīt, varbūt mēs uztaisām jaunu uzsaukumu, kur mēs meklējam sociālos cilvēkus, socializēšanās cilvēkus, vai arī kāds grib sevi apzināti, attīstīt citu šķautni. Jā, ir daudz dažādu veidu, kā mēs varam mēģināt to harmoniju iegūt grupā. Izcili organizācijas ietvaros izdodas atrast šīs te stiprās puses un parādīt, kā tās izmantot mērķu uzdevumu sasniegšanai. Jā, paldies. Paldies, Justīnei. Un tad pirms tam, jā, cilvēki ir dalījušies savās lomās. Tā, vēl ir nedaudz laiks un es vēl gribu parādīt. Vai, jā, ja es nedalīšos ekrānā, es jums neko, diemžēl, nevarēšu parādīt. Tā, vai ir mana prezentācija uz liela ekrāna? Jā, Jā. redzam. Burvīgi, paldies. Es gribēju padalīties ar trīs tādiem saviem, trīs, diviem saviem galvenajiem, nu jā, trīs, bet trešais bieži vien nestrādā, trešais ir mana galva. Kur it kā daudz, kas jau ir sabārsts, bet tieši tad, kad vajag, tad pēkšņi ir balta lapa. Un tad ir divi rīki, kurus es izmantoju daudz un dikti. Uzreiz brīdinu, rīki ir galvenokārt angļu valodā, bet mūsdienu tehnoloģijas tulki ir parādās arvien labāki un ļoti daudz, ko var atrast skaidrojumus. Šis te apakšējais Salto, tā jau ir ļoti sena lieta, Salto toolbox, jeb Salto rīku kaste, kurā es arī to tās parādīšu, kāds viņš izskatās.
tev būs laikam labāk. Tā, ir salto priekšā, ja? Jā, ir. Paldies. Jūs redzat, šeit ir 3288 rīki un metodi. Ar rīkiem šeit, domāju, konkrētas metodes, spēles, aktivitātes, uzdevumi, no kuriem, nu es teiktu, vismaz 1288 ir patiesībā labi, pielietojami, saistoši un diezgan inovatīvi, unikāli. Protams, šeit ir arī dažādas kvalitātes, bet šī droši vien jāparakņājas ir. Un kas ir fantastiski šajā rīkā, kad var meklēt pēc atslēgas vārdiem, pēc kaut kādām tēmām. Es varu meklēt, var tās, es sāku strādāt jaunu kolektīvu, un mums vajag tur ledus laušanas spēles vai mācīties vārdus. Vai arī mēs varam jau reku par prezentācijām dažādām. Galda spēles. Mēs varam meklēt pēc aktivitātes tipa. Ko bieži vien mēs nezinām, ko mums īstenībā vajag, bet mēs zinām, kādas mums ir tās problēmas. Mums, piemēram, vajag parunāt par starpkultūru mācīšanos. Nezinu, pat lielajiem migrācijas viļņiem mūsu klases ir arvien raibākas, nāk arvien dažādāki jaunieši, un mēs redzam, ka viņi netiek varbūt tās īsti pieņemt savas kultūras dēļ. Meklējam, kas šeit ir par starpkultūru mācīšanās, varbūt tas kaut kādas spēles varam izmantot par dzimumu jautājumiem, par dažādi rīki, kas saistīti ar izvērtēšanu. Mums tur iet kaut kādi projektiņi, vajag izvērtēt īsti nezinu, kā jau ir apnicis tur zīmēt picas, kur viss atzīmējas, tuvāk centram patīk, tālāk no centra nepatīk, vai kaut ko jaunāko, ejam skatīties, ko piedāvā Salto Toolbox. Arī par līdzdalību šeit ir dažādi rīki. Un tad ir no projektu veidiem, kas var tas pašlaik nav tik aktuāli. Šis ir viens no rīkiem, ko es gribu piedāvāt. Un tad ir šis te jaunatnes līdzdalības rīku kaste. Jūs redzat, ka es pārslēdziem uz citu tabu? Jā. Jā, ļoti labi. Šis ir kaut kas daudz svaigāks. Arī tas iepriekšējais, viņš tiek atjaunots, jo organizācijas, līdz ko viņš izstrādā jaunas rīkus, viņas arī augšu pielādēja šajā iepriekšējā, bet ir tāda Eiropas jaunatnes līdzdalības stratēģija, kas nav tieši metožu klāsts, bet vairāk tur ir seši tādi izai. Es ticu, ka par šo jums stāstīs konferencē, tāpēc detaļās neieiešu, jo jums būs arī no šī te pašā Salto līdzdalības resursu centra arī Brigita, kas par šo arī atbild un ļoti iesaistīta. Bet jā, ir šāda stratēģija, jo jauniešu līdzdalība ir atzīta kā viena no prioritātēm Eiropā, pie tā tiek daudz strādāts, tam tiek daudz finansējums, un tad viena no lietām, kur finansējums tika iztērēts, ir šīs te līdzdalības baseins izveide, kurā ir arī toolkits, jeb rīku materiāls, kuram ir gan. Jā, es pieļauju, ka mans kakls saka, ka laiks arī iet beigām. Kurā ir gan dažādas pieejas, kā veicināt līdzdalību. Rakstiski ir grāmata, kuru var bez maksas leju pielādēt, gan arī ir moduļi, kurus var tā kā iziet, izmācīties, kur ir dažādi principi, nu, pieņemsim, kas vispār ir jauniešu līdzdalība, kur iespējams jūs redzēsiet definīcijas, kuras rādīju, iespējams nē. Kā veicināt līdzdalību, kā mācīties līdzdalību caur darīšanu, mācīties darot. Par to, ja jūs gribat, ja jaunieši paši sāk vadīt dažādus projektus, nu, šeit ir dažādi moduļi, kuram vienam var iet cauri, savā tempā, savā ātrumā, ar saviem tulkiem, ja nepieciešams, un iespējams kaut kas jākrimelis būs šeit. Bet es esmu arī ielikusi prezentācijā rīkus latviešu valodā. Iespējams, jūs kaut kur esat jau par viņiem mācījušies. Tad jaunatnes starptautisko programmu aģentūras vadībā atbalstu, aģentūras atbalstu ir izstrādāti, viņam ir vesela sadaļa par līdzdalību, par kādu atbalstu piedāvā, par dažādiem projektu veidiem, arī kas paredzētu līdzdalības veicināšanai, un projektu veids nozīmē uzreiz arī finansējums, un ir arī rokas grāmatas, un starp citu,
līdzdalības kāpnes manā prezentācijā, un arī puķe ir no šī te brauks līdzi, rekurformula, no šī te mācību līdzekļu, kur arī ir ļoti vienkārši lietotājiem draudzīgi paskaidrots, kā labāk izprast līdzdalību un kāds varbūt tās pieejas, lai šo tēmu aktualizētu jauniešu vidū. Un ir arī coachinga ceļvedis par iniciatīvu un izdalību. Feini materiāli, jēgpilni, izmantojami. Es ceru, ka kāds no jums tagad fonā māja ar galvu, ka jūs zinat un esat jau izmantojuši. Reka ir šis, es atvērus arī kā tā līdzdalības rokas grāmata izskatās un viņi ir, kas ir forši, arī paši jaunieši viņu var lietot, jo viņi ir jaunietim diezgan draudzīgā valodā. Jā, gan te ir teorijas, reka ir modelis jau, ko es stāstīju ar paskaidrojumu katra pakāpiena. Aicinu izpētīt un tie forši jautājumi, gan jau arī, ko es jums uzdevu, gan arī, ko var uzdot pašiem jauniešiem. Jā, mīti, viss kaut kas, ļoti, ļoti fēns materiāls. Un jo guļīgs neatceros, kas slēpjasim šī te, bet kaut kas, kas man licies ļoti interesants, tad atversim. Jā, piemēri par to, kas var būt līdzdalība. Nu tāda ļoti konkrēta, jo bieži vien ir kaut kādi vārdi, projektu pasaulē ir kaut kādi vārdi, kur jau ir pazaudējuši savu nozīmi, man liekas, un mēs viņus liekam kā tādus zīmogus vai parunājam viņam tik pārliecināt, kamēr cilvēks, kurš pirmo reizi ienāk šajā lauciņā, pieņemsim jaunietis, viņš mūs pazaudē pēc pirmā teikuma. Kāpēc man šis iekrita acīs, jo ir šeit ļoti konkrēti piemēri, kas slēpjas zem šī vārda, ko var darīt, ko tad nozīmē savas tikai iesaistīšanās lēmumu pieņemšanā vai savas vides veidošanā, lai uzlabotu savu vai līdzcilvēku dzīves kvalitāti. Ko te īsti tas nozīmē? Un šeit ir forši piemēri par to, ko tas īsti nozīmē. Šis viss būs prezentācijā. Kā tikko parādīju, saites strādā. Un tad nu, es nevaru atrēties, man jāparāda pēdējais slaids, kurš ir paldies par jūsu uzmanību un pacietību un paldies, ka jūs dalāties savos piemēros, paldies, ka jūs esat kritiski spējīgi paskatīties sev un pateikt, es esmu killers vai es esmu pētnieks un es ļoti aicinu ar tādu pašu pieeju drosmīgi aicināt jūsu jauniešu, jūsu skolēnus dalīties, kas ir viņi, lai saprastu, kādas tad ir tās metodes, kuras jums jāmeklē vai pašiem jāizveido, jo es zinu, ka skolotāji ir resursu pārbagāti, jūs konstanti izglītojaties un es ticu, ka jūs varat radīt savas metodes, bet lai viņš būtu jēgpilns un pielietojums, ir jāsaprot, ar ko mēs īsti strādājam un šodien es padalījos ar tiem modeļiem, kas ir palīdzējuši man saprast, kas tad ir manā priekšā un kādu valodu es varu izmantot un kādas metodas man jāizvēst, lai šis cilvēks paliktu kopā ar mums līdz beigām un justos, ka viņš var iesaistīties attiecībā pēc savām kapacitātēm uz maksimumu. Pēc viņa kapacitātēm, nevis pēc manas vai Merlēnas, bet pēc viņa iespējām. Jā, paldies tev, Linda. Man liekas, ka tiešām daudz foršu ideju, ko izmantot gan skolā, gan tiešām, lai vienkārši savā vietējā kopienā, lai nu kāda mums katram viņa ir. Bet, ja kādam ir kāds jautājums, mums īstenībā ir vēl drusku laiciņš, tā kā droši varat pacelt rociņu, vai vēl ierakstīt čatā, jo man liekas, ka no Facebooka jautājums es neredzēju un vairāk nevienu arī nē. Tā kā nebaidieties, tiešām, ja kāds jautājums, drusku pagaidīsim. Prieks redzēt par tiem dažiem noderīgi. Čatiņā, kas parādās. Jā, man liekas, pats svarīgāk, es atkārtošos jau tas trešo reizi, bet neslēpiet šīs te teorijas un savas domas, pat ja jūs vēl neesat droši, lieciet galdā viņas jauniešiem un prasiet, ko viņi par to domā. Viņi gan ienesīs jaunu kaut kādu skatpunktu, jaunu šķautni tajā visā, pateiks, ne šitās galīgas muļķības, bet, man liekas, ka ir tā, iepazīsiet viņus labāk, varbūt tās atgriezīsieties pie tās pašas teorijas, varbūt tās nē, bet esiet uz viena viļņa par šīm teorijām. Jā, un tiem, kam līdzdalība ir svarīga, piekdien būs mūsu arī ikgadējā lielā konference, kurā paralēli tam katru gadu mēs
prezentē skolēni savus labākos pagājušā gada projektus un apbalvos arī Nacionālā Etvinīga balva 2024 projektus. Būs arī no 2:00 divas lielas prezentācijas, viena tieši tāpat kā tā, kāds kaut ko jautā, jā, lūdzu. Dzirdēju, bet kaut kas man pazuda. Tad es ātri pabeigšu par konferenci un es redzu, ir daži jautājumi. Etvinīga konferencē klātienē pieteikties vairs nevar, bet mums ir tiešraide, kas notiks no paša rīta. Kā jau es teicu, līdzdalības tēma būs aktualizēta arī konferencē. No 2:00 ir divas lieliskas runātājas gan par formālo izglītību, kā tad līdzdalība notiek skolā, kur būs Kadrija Bērota, kas iespējams arī zinām kā coach un dažādās citās jomās. Un otrajā daļā būs arī, principā varētu teikt, Lindas kolēģe Brigita, kā jau Linda minēja, kas arī Salto darbojas, un viņa arī pastāstīs arī par vairākām lietām, kā tad tas darbojas neformālā izglītībā. Tā, skatāmies, kas mums tur ar jautājumiem. Plānojat kādu lekciju? Nu, ja kāds, man liekas, ka Lindai bija kontakti pēdējā slaidā, ja kādam interesē, es domāju, ka jūs Būs kontakti, ielikšu. būs kontakti prezentācija un varat Lindu uzrunāt, jo šajā mūsu līdzības kampaņā tātad šie trīs webināri un divas nodarbības konferencē, kur būs pieejami arī ieraksti pagaidām. Vēl nekas cits nav plānots, bet par to mēs varam padomāt. Tā, informācija par konferenci. Jā, informācija par konferenci. Droši dodieties uz mūsu Facebookā, ierakstiet Etnik Latvija, jo, kā es teicu, klātienē visas vietas ir aizņemtas. Bet no 2:10 piekdien būs tiešraide, tā kā droši aiziet uz Facebook un tur pēc tam arī būs arī ieraksti, arī video būs pieejami. Tā, ko es te vēl palaidu garām? Bija vēl kāds jautājums pagaidām? Mans kolēģis varbūt pamanīja vēl kādu jautājumu? Nē, īsti nē. Man liekas, ka tu jau uz visiem atbildēji. Man ļoti priecēja viena no atbildēm, kur kāds cilvēks bija atradzis atbildes uz saviem jautājumiem. Un man liekas, ka tas ir pats vērtīgākais no šiem webināriem, ka mums ir iespēja rast atbildes uz jautājumiem. Arī Jā. jauni jautājumi ir vērtīgi. Tā kā jā, visiem webināra ieraksts un prezentācija tiks nosūtīti. Paldies jums un tiekamies jau kādā citā mūsu webinārā. Un vēlreiz paldies tev, Linda. Jā, paldies visiem un lai visiem laba veselība. Paldies, uz redzēšanos. Atā. Uz redzēšanos. Paldies, uz redzēšanu.